Pie Latvijas robežas ar Baltkrieviju pašlaik notiek nevien žoga, bet arī novērošanas un sakaru infrastruktūras būvniecība. Lai vērtētu, vai darbus iespējams pātrināt šonedēļ uz robežu, devās ne tikai iekšlietu un finanšu ministrs. Par secināto stāsta Dinī Jemeļānova. No robežpunkta pātrnieki žogs ar dzeloņu stieplēm aizvijas uz abām pusēm. Apkārt plešas mežs, tiesa reliefs nav līdzens, bet ar pakalniņiem. Zeme šeit ir sausa, taču citur gan joprojām būvniecību apgrūtina ūdens, apgalvo žoga pasūtītājs. Tagad notiek aktīvi darbi tieši purvainajās zonās, kas joprojām ir slapjas. Nav zināms, cik ir dziļš purvs un attiecīgi. Šie darba tempi varbūt nav tik strauji, bet tas arī bija paredzams. Tā kā nozarē kopumā saskaras ar darba spēka trūkumu, ģenerāluzņēmējs veicis rotāciju, piesaistot citus apakšuzņēmējus. Pasūtītājs gan uzsver, varam iekļauties termiņos, šogad pabeidzot darbu pirmo kārtu. Tie būs nepilni 86 no nepieciešamajiem 148 kilometriem. Atlikušajai daļai grafikā atvēlēts vēl pusotras gads. Vai nevar ātrāk pabeigt, bet tur mēs atdursimies pie kaut kādām visticamāk celtniecības jaudām. Un, protams, ka žoks pats vēl nenodrošina pilnīgi drošību, ir vajadzīga arī video novērošana. Šis projekts ir palaists šobrīd, bet galva termiņš 26. Gads uz tādu jautājumu varbūt, ka varam ātrāk. Tas uzticēts Latvijas valsts radio un televīzijas centram, kas informē, ka šobrīd neredz iespēju pātrināt tehnoloģiju ieviešanu. Konkrētu termiņu, kad un ko būvēt uz robežas gar Krieviju, gan vēl nav. Iespējams, ka mums šobrīd jau jārunā vairāk par papildus dronu iegādi, par papildus citiem līdzekļiem, lai mēs tikai pēc tam varēsim atgriezties pie žoga pabeigšanas. Līdz šim gar Krieviju uzbūvētais žogs nav nodots eksploatācijā. Jāpabeidz 53 km izbūve, un robežsardze, skatoties no šīs dienas apstākļiem, pareic, ka būs vēl papildus nepieciešams izbūvēt žogu analogā uz Baltkrievijas robežas. Mēs skatāmies, ka tas varētu sākot no 100 km un vairāk, jo lielākā iecirknība, bet tas attiecībā no Afidus, mēs jau strādājam pie tehniskās specifikācijas. Projektu gan pārņems valsts nekustamie īpašumi. Iekšlietu ministrs stāsta, ka dienesti kopā ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem sadarbojas, atstrādājot situācijas, taču citi fiziski šķēršļi nav plānoti. Esam tik droši, cik esam. Dinija Jemeļānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.